Labrīt, labrīt! Vai uz jūsu palodzēm jau ir sākuši dīgt pirmie zaļumi un ne tikai sākuši dīgt, bet parādījušies arī jūsu ēdienkartē? Jo galu galā, laba veselība ir tiešā veidā saistīta ar labu uzturu un arī, protams, ar to, kas ir draudzīgs mūsu imunitātei. Bet par to, kas ir labs uzturs veselīgs mūsu imunitātei, par to šodien runāsim ar ortomolekulārās medicīnas ārsti Antru Briedi. Labrīt! Labrīt! Antru, mums ir vispirms jāsāk ar to, ka mums uz galda ir ūdens ar citronu. Droši vien ne bez pamata. Jā, kafijas vietā. Kafija, kā zināms, organismā rada skābu reakciju, savukārt citrons, lai arī pēc garšas skābs, satur ļoti daudz augu aktīvo vielu, mikroelementu, vitamīnu, kas organismā rada sārmainu reakciju, to tad veselīgu. Jā, mēs daudz lietojam terminu stiprināt imunitāti, bet kas tad īsti ir pat imunitāte? Jā, pēc būtības imunitāte tā ir organisma fizisku un bioķīmisku reakciju sistēma ar mērķi saglabāt organismu veselu, neļaut iejaukties ārējās vidus faktoriem, svešķermeņiem. Kas ir tie simptomi, kas rāda, ka ir kaut kāda imunitātes traucējuma? Tātad mēs ikdienu sastopamies ar baktērijām, vīrusiem un mums vajadzētu ar viņiem tikt galā. Teiksim, ja šo vīrusu ir daudz, nu kā tas ir kaut kāda epidēmija laikā, ir normāli saslimt, ir normāli, ja organismā ir brīnišķīga temperatūras reakcija, ja, ir labi gulēt mājās un baudīt šo temperatūras reakciju vienu, divas, trīs, varbūt pat līdz piecām dienām. Cik augstai būtu jābūt tajā temperatūrai, kur tā var baudīt? Jā, pret vīrusu temperatūra varbūt līdz pat 39 grādiem. Bet tad organismam vajadzētu tikt ar šiem vīrusiem galā, ja? Un mums vajadzētu varbūt nu, kādu vienu dienu justies vēl savārgušiem. Savukārt, tad, ja mēs nespējam iziet no infekcijām veseli pāris dienu laikā, bet nedēļām ilgi nu, esam saguruši, vāji, mums pievienojas bakteriālas infekcijas, iesnas, ja, angīnas, vidusaus iekaisums, tādas lietas. Tas nozīmē, ka organisms netiek galā ar to, nu, ar ko viņam būtu jātiek galā. Antra, kāpēc tieši hroniski procesi varētu liecināt par mūsu imūnsistēmas grūtībām? Jā, tad hronisku iekaisīgu procesu laikā organisma imunitāte ir tā, kas visu laiku strādā. Ja? Viņai nepieciešams nodrošināt organismu bioķīmiskās reakcijas. Un tad ir interesanti, ka tās ir ļoti atkarīgas no uzturvielu pietiekamības organismā, no ļoti daudzu vitamīnu un mikroelementu pietiekamības. Piemēram, cinks, selēns, C vitamīns, B grupa. Ja? Tie visi ir elementi, kas piedalās organisma aizsargsistēmu uzturēšanā. Mēs zinām, ka ar uzturu mēs tiešām uzņemam vajadzīgo mikroelementu daudzumu, vitamīnus, bet ja tiešām nepietiek, ko mēs varam darīt vēl? Jā, ir situācijas, kad organisma imūnsistēma ir novājināta. Tie ir hroniski iekaisīgi procesi, piemēram, astma, bronhīti. Ir iztērētas rezerves? Ir iztērētas rezerves pēc ķīmijas, pēc staru terapijas. Un tad ir iespējams organisma rezerves papildināt ar nu, zināmām vitamīnu un mikroelementu kombinācijām. Jā, bet kā mēs varam zināt, citreiz mēs dzeram tos vitamīnus, bet es esmu dzirdējis viedokli, ka nemaz jēgas nav. Faktiski ir tā, ja cilvēkam ir veselīgs uzturs, pietiekami daudz augu valsts produktu ikdienā tiek patērēts, cilvēks ir jauns un skaists un vesels, ja, vitamīnus papildus lietot nav nepieciešams. Cita lieta ir tad, ja mēs tiešām varam runāt par izjauktu mikroelementu līdzsvaru, par kaut kādām konkrētām jau slimībām, teiksim, imunitātes traucējumiem, tad ir vērts palīdzēt organismam cīnīties ar savām problēmām, ar mikroelementiem, bet tad ir svarīgi divi principi. Viens ir šis devu princips, nav vērts lietot mazas devas ilglaicīgi, kaut kādus nebūtu vitamīnus, ja, no kuriem nav paredzēts efekts par to pašu C vitamīnu. Ja esam runājuši, tad tā veselīgā ieteicamā deva 400-500 mg katru dienu, ja tas ir nepieciešams, ir veselīga, vai teiksim bērniem tie
bieži slimojošie bērni dārziņos. Ja? Arī tā ieteicamā deva bērnam ap 4, 5, 6 gadi varbūt ir 200 mg, nevis 30, 60. Ja? Un cita lieta ir atkal pareizas mikroelementu kombinācijas. Tātad nedot kaut kādas atsevišķas mikrousturvielas lielās devās daudz, ja? Ja trūks daudz citu elementu. Paskatīsimies, ko ortomolekulārā medicīna mums piedāvā. Šeit man ir dažādas pakas, lūdzu. Jā, tad ortomolekulārs produkts, ortomolimūna dietiskās pārtikas produkts cilvēkiem ar kroniskiem iekaisīgiem procesiem, kroniskiem imunitātes traucējumiem pēc ķīmijas, pēc staru terapijas, teiksim, astmas kroniskas bronhīta gadījumā, satura gramu vitamīna C, B grupas vitamīnus un organismam svarīgākos mikroelementus, kas ir nepieciešami antioksidatīvo sistēmu darbības nodrošināšanai. Tas būtu cinks, selēns, varš, mangāns. Sakiet, es skatos arī junior, imun junior. Tātad tas ir arī bērniem. Tātad arī bērniem, bieži slimojošiem bērniem, klasika mammām, ja, pēc 3-4 gadi, kad mazinās imunitāte, kas tiek saņemta no mammas, bērns sāk iet dārziņā, bērna uzturs ir nepietiekams. Tas arī ir interesanti pētījumos, pat Latvijā ir veikti šie bērnu uztura pētījumi, ka C vitamīnu, faktiski ar uzturu mēs uzņemam tikai kādus 30% no nepieciešamā B grupas vitamīnus. Ar uzturu mēs uzņemam faktiski tikai 10-20% no tā, kas būtu ikdienā nepieciešams. Ja, tad, ja bērna pamat uzturs ir baltmaize, cepumi, čipsi, kola un ļoti maz augu valsts produktu, tad skaidrs, ka viņa imūnā sistēma, tad dārziņā vidē nepārtraukti sastopoties ar lielu daudzumu vīrusiem un baktērijām, ja, visu laiku tiek darbināta, ja, tās rezerves ir nepieciešams uzpildīt. Ja, un tad viens no veidiem, kā bērniem var palīdzēt, tad, ja tie ir šie bieži slimojošie bērni, ja, tad ar mikrousturvielām. Sastāvā ir arī citrus augu bioflavonoīdi, kuriem ir antioksidantus C un E vitamīnu potencējoša iedarbība. Nu ko, Antra, mums šorīt uz galda ir tik plaši klāsts tieši brokastu maizītei. Ja jūs man padotu rīsu maizīti, es varētu kaut ko gatavot. Nu tā, tātad es vēlētos sākt ar avokādo, likt kopā ar riekstiņiem, sēkliņām. Kā jūs to komentētu? Ko mums avokādo dod ķermenim? Avokādo brīnišķīga lieta satura gandrīz visu Mendeļejeva sistēmu, ļoti daudzus imūnai sistēmai svarīgus mikroelementus, jo pieminēto cinku, mangānu, magniju. Bet pats interesantākais, tātad, nu, visi mēs zinām daudz taukskābju, šo nepiesātināto labvēlīgo taukskābju, kurām ir ne tikai pretiekaisuma iedarbība, bet interesanti, ka šīm nepiesātinātajām taukskābēm, tā iedarbība tādā gēnu līmenī, viņas regulē tos gēnus, kas nosaka pāri palikušo ogļhidrātu deponēšanos taukos. Respektīvi, jo vairāk mēs ēdam treknas zivis, lasi, ciļķi vai avokādo tikpat labi, ja? Mazāk tauku veidojas. Vēl par dīkstiem, Antra, lūdzu, pastāstīt. Dīkstos ir tieši tāpat ļoti daudz mikroelementu un vitamīni, B grupas vitamīni, tāpat mangāns un magnīs un varš. Bet interesanti no tādas, varbūt pat netradicionāla skatījuma, ar šādiem dīkstiem mēs uzņemam to enerģiju, kas jaunam asnam liek salaust asfaltu. Kamēr mēs te gatavojam Antru, mums ir iespēja paskatīties, kā Aināram ir izdevies nodrošināt sev stipru veselību. Nu, tas varbūt ir tāds mans varbūt dzīvesveids, ka es jau daudz gadus esmu nodarbojies ar sportu, bet pēdējā laikā ir varbūt sanācis vairāk tā, ka tieši esmu izveidojuši vannu salonu un diezgan daudz laika iznāk pavadīt šeit uz vietas. Un lai tomēr kaut kā to fizisko kondīciju nezaudētu, tad vajag pa vakariem ir jāsporto, un lai sporto, tā kā vajadzīga enerģija. Tad varbūt tādēļ arī es kaut kā nonācu pie šī secinājuma, kad izmantoju to ortomolu sportu un ortomolu imūnu. Man bija tā, kad es kāds divus gadus atpakaļ atsāku tā nopietnāk sportot, un
Un sāku skriet, tā kā es jau biju tā kā agrāk daudz to darījis, un es noskrienu pusstundu, un es jūtos tāds tā kā ļoti noguris, liekas, tā kā nu, nereāli, tā nevajadzētu būt kaut kāda miegainība, kaut kas tāds. Un tad man ģimenes ārsts ieteica pamēģināt šo, un pēc tam es pilnīgi jūtu tiešām atšķirības ļoti lielas, kad tā enerģija tomēr viņa, nu, saglabājās. Nu ko, maizītes ir tapušas, katrai sava maizīte. Vēl runājot pēc slimošanas procesā, bieži sastopam šis nogurums. Vai tas ir normāli? Cik ilgi viņam vispār tādam būtu jābūt vai nebūtu jābūt? Slimot nav nekas slikts, ja? Bet mums vajadzētu ātri tikt ar slimībām galā, ja ir ieildzis tad vairākas nedēļas nogurums, nespēja koncentrēties, tur miega traucējumi, slikta apetīte, ja. Tas viss liecina par jā, ka organisma sistēmas netiek galā ar tiem procesiem organismā. Un tad mums būtu jādomā par līdzvērtīgu. Jā, ar labām mikroelementu kombinācijām, ar labām ortomolekulārām kombinācijām diezgan strauji var palīdzēt atkopties. Nu ko, tātad varam secināt, ka būt sagurušam nav normāli. Cēloņi ir jāmeklē un ar tiem ir jātiek galā. Var tikt. Paldies, Antra, par sarunu. Bet runājot par veselīgiem mēšanas paradumiem, liela nozīme ir arī eļai, kādu lietojam uzturā. Mūsu platuma grādiem raksturīgākā ir apšu eļa. 21. Gadsimta sākumā Gleznainās Zemgales novadā tika ielikt pirmie pamati rapšu eļas ražošanai. Un šobrīd mēs ar lepnumu varam teikt, ka Iecevā atrodas lielākā rapšu eļas ražotne Baltijas valstīs. Rūpnīca vidēji gadā spēja pārstrādāt ap 25 tūkstošiem tonnu rapšu sēku un saražot 600 tonnu nerafinētas rapšu eļas mēnesī. Ja jūs paskatīsies uz plauktu augstas piedumu nerafinētas, nedezderētas rapšu eļas, kas ir gatavi gan cepšanai, gan lietošanai salātos, ir analogi, bet viņi tomēr atpaliek. Un ja mēs runājam par kaņepju eļu un linsēklu eļu, tad, protams, ka, nu, vispār es uzskatu, ka analogi vispār nav. Mēs ražojam augsti spiestu, nerafinētu, tātad dabīgu produktu. Nerafinētās eļas vienkārši mehāniski tiek izspiestas, saglabājot visas savas bioloģiski aktīvās vielas. Kas ir jāpiemin rapšu eļai, tas noteikti ir vitamīna C, kas ir dabīgais antioksidants. Rapsis tātad ir sezonāla izēviela, tad rapša novākšana notiek vasaras beigās. Tas nozīmē, ka mums ir sēkla jāiepērk jau tā kā visam gadam. Tā kā mēs esam daudz nozaru uzņēmums, tad mēs paši arī audzējam rapšu sēklu un to, kas iztrūkst, izēvielu iepirkām no Latvijas vietējiem zemniekiem. Varētu teikt, ka mums ir bezatkrituma ražošana, jo mēs no sēklas izmantojam visu, iegūstam eļu un to, kas paliek pāri pēc spiešanas, tas ir vai nu lobrībai, produkts rapšu rauši vai smalcinātas linsēklas. Mēs esam mazi, mēs nekad nevarēsim konkurēt ar cenu, bet mēs varēsim konkurēt ar kvalitāti. Un viena no trijām mūsu eksporta nozarēm ir pārtikas eksports. Un kā minimums mums ir jāaizstē to importu, kas nāk iekšā, ja, un jāuzlabo patēriņu grozi. Uzņēmums Iecavnieks un Ko šogad plāno palielināt apgrozījumu par 20%, sasniedzot 4 miljonu eiro rādītāju, nostiprināt pozīcijas Latvijas tirgū, kā arī sākt Ķīnas tirgus izpēti. Latvija otra tīrākā valsts Eiropā pēc Šveices. Tātad mēs ekoloģiski esam krietni tīrāki, ja? Tātad mums nav jālieto tie herbicīdi, pesticīdi un arī tīri, tas, kas arī pati zemi ir tīrāki. Tātad arī tenīs sēklās, no kurām mēs spiežam eļu, viņas jau ir ekoloģiski jau tīrākas. Tātad jau pirmprodukts izēviela jau pat pa sevim ir tīrāk un labāk. Ja mēs runājam par to, kādēļ vispār eļas ir vērtīgas, tad tas ir eļu taukskābi sastāvs. Un ja mēs salīdzinām rapšu eļu un olīveļu, tad taukskābju sastāvs ir ļoti, ļoti līdzīgs. Es esmu piekritējuši šai teorijai,
kad mūsu organisms labāk saprot un spēj pārstrādāt un iegūt sev vērtīgās vielas no tādiem produktiem, kas ir auguši mūsu platumu grādos. Ja ir salātiņa un ir arī eļļa, tad viss kopā sanāk gana garšīgi. Raidījumu turpināsim uz tās pašas notas un noskaidrosim, kā mazināt sāpes ar homeopātijas palīdzību. Muguras locīte un muskuļu sāpes. Ar tām saskars daudzi, taču nevienmēr ir tik viegli atrast piemērotāko risinājumu, kā no tām atbrīvoties. Tādēļ šorīt esam devušies uz privātu praksi pie traumatologa ortopēda Gunta Nimroda, kurš savā praksē veiksmīgi pielietot dažādas metodas, taiskaitā homeopātiju. Ir kreisā ceļa endoprotēze, locītās deformācijas dēļ ievietot 2010. Gadā. Patreiz sākās sāpes labajā ceļa locītāvā, no kur ir līdzīgs process, ja, locītās nodilums. Ja. Es ievadīšu hialuronskābi, un viņš nu, kā saeļo mehānismu zināmā mērā, un arī teiksim, molekulāri pabaro skrīmsli. Un līdz ar to uzlabojās locītās slīdamība, kustība apjoms palienājas, un staigāšanas sāpes mazinās. Вот уже второй укол, мне стало легче. Очень была трудная. Сейчас уже и дома хожу без палочки, уже когда на улицу выхожу. Только тогда подстраховываюсь, беру с собой палочку. Savā praksē Gunts Nimrots izmanto arī homosiniatriju. Tādu, ar ko es visvairāk atbilstoši savai profesijai nodarbojos, tas ir ar kaulu locītavu sāpju mazināšanu vai noņemšanu. Un šeit ir tās metodes ir arī homeosiniatrija, kas būtu visefektīgākā. Iespējams, protams, arī vienkārši injekcijas ievadīt vai muskulī vai zemādā. Homeosiniatrija, tas nozīmē, ka homeopātisko līdzekli ievada pēc Ķīnas medicīnas principiem. Nu, un šis virziens, kas ir homotoksikoloģija, viņš atšķirās nedaudz no tās klasiskās homeopātijas. Klasiskajā izmanto parasti nu, monopreparāts, tas ir viena līdzekli vai arī atsevišķi vairākas nozīmē, ja? bet šeit tie preparāti tiek gatavoti tā, lai vairāki no viņiem iedarbotos uz vienu patoloģiju un sumējot savu darbību. Vienkārši potīti problēmas. Kāpēc? Kas tur pametā ir? Kas agrāk ir noticis? Tur bija 30 gadi atpakaļ, bija pirmā trauma, un tad kad 15 gadu atpakaļ otra. Bet kā tās problēmas šobrīd izpaužās? Vienkārši sāpuņa, kad iet. Tad es 9. Gadā, man liekas, iztaisīju operāciju, bet nu, būtībā tas neko nedeva. Nu, tad viņi man sāka traucēt vairāk. Nu, un tad es griezos pie savu ģimenes ārstu. Nu, tas man ieteica pamēģināt pie daktera Nimrota. Principā tā adaterapijas punkta iedarbība ir nu, gandrīz momentāna. Bet viņa nav pārāk ilgstoša. Ar to ilgstošo efektu tieši nodrošina homeopātiskais preparāts. Pastāvīgi tiek tas punkts skairināts nu, gandrīz nedēļa. No tā preparāta, ko ievada nevis pašā punktā, bet blakus punktam. Nelielā daudzumā. Nu, tālāk varbūt pārsinājums pēc pirmās reizes vai pēc kādas reizes. Reizēm pēc septītās kursā 5-7, varbūt 10 injekcijas labāks kurs. Kurs var atkārtot sevišķi vecākiem cilvēkiem, kurs atkārtot. Ar kādām diagnozēm tad visbiežāk pacienti griežas pie jums? Atsakot ar ceļu, gūžu locītāju deformācijām, arī ar muguras sāpēm, muguras sāpes, elkoņa sāpes, nu, daļai sporta traumas arī vai sporta pārslodzes sārstei. Tā es tagad, cik 3 reizes laikam bija vai 4. Un es varu staigāt. Nesāp. Nesaprotiet, viņam man tā kā oriģināli nebūs nekad, bet es varu normāli iet pašlaik. Pirms tam man bija, nu, man jau bija jādomā, iet vai neiet uz turienu vai braukt ar mašīnu, nu, tādā veidā. Labas veselības pamatnosacījums ir veselīgs uzturs. Tam nu būtu jābūt par pamatu ikvienā gada laikā un ikvienā vecumā. Sāciet arī jūs šo dienu zaļi un tiksimies jau rīt, kad ar mani kopā studijā būs kāds ļoti dišciltīgs kaķis.